Jēkabpils vēstures muzeja brīvdabas nodaļā sēļu sēta norisinājās meistardarbnīca – dzijas krāsošana ar dabīgajiem krāsojuma augiem. Tās laikā apmeklētājiem bija iespēja uzzināt, kā ar augiem tika krāsota dzija, pirms parādījās ķīmiskās krāsas, apskatīt nokrāsotās dzijas paraugus un piedalīties dzijas krāsošanas procesā. Meistardarbnīcu vadīja Latvijas Universitātes Latvijas vēstures institūta etnoloģijas nodaļas pētniece Anete Karlsone, kurai dzijas krāsošana ar augiem ir gan darbs, gan vaļasprieks. Anete Karlsone, balstoties uz teorētiskajām zināšanām par senajām krāsošanas metodēm, veic praktiskos eksperimentus, lai noskaidrotu, vai konkrētā metode sniedz vajadzīgo rezultātu. Viens no meistardarbnīcas galvenajiem mērķiem ir nokrāsot dziju, lai no tās vēlāk varētu izveidot Krustpils tautas tērpa brunča kopiju. Anete Karlsone stāsta, ka sarkano krāsu tautas tērpa brunčos ieguva no madarām, bet šoreiz izmantos rubijas, jo šī auga kāti ir daudz resnāki, tāpēc tie nodrošina daudz vairāk krāsvielas. Tad mums ir melnais, kas ir arī skaitījās ļoti grūti iegūstama krāsa, kungu krāsa. Mēs mēģināsim viņu iegūt melnākšņam izām, ja neizdosies, tad ar krāsu koku, kas arī ienāca ar žīdiņu starpniecību, ar tirgotājiem, ar ebreju ceļojušiem tirgotājiem ienāca ar Eiropā lietotie krāsu koki. Tad mums ir zilais, gaiši zilais, zilo pigmentu satur tikai krāsu mēles. Augs, kas tiek pie mums audzēts dārzos, kā speciāla krāsa augs. Vai arī, tā kā es teicu, mēs lietojam etnogrāfisko tehnoloģiju, senāk krāsoja zilumzālēm, kuras arī nopirka vai nu bodē, pilsētā miestā vai no tā paša žīdiņu tirgotāja. Mums arī būs zilumzāles, mēs krāsosim zilumzālēm zilu, indigo zilo pigmentu, kas satur. Anete Karlsone skaidro, ka dabā ir sastopami augi, kuri satur dzelzi, piemēram purvarāvs. Krāsošanas procesā dzelzs ir nepieciešams, lai krāsu padarītu košāku un tumšāku, taču šoreiz izmantos ķimikālijas, lai panāktu šo efektu. Dzijas krāsošanas meistardarbnīca sēļu sētā vēl notiks 24. un 25. augustā, kad dziju krāsos zaļā krāsā. Anete Karlsone skaidro, ka vēl nezina, kuru augu izmantos zaļās krāsas ieguvei. Tās varētu būt vai nu niedras vai nātras. Kā arī nākamajā meistardarbnīcā paralēli krāsos dziju, kuru pēc tam audīs Krustpils tautas tērpa jostā. Zemgales kultūras programmas projekts Darini pats savu Krustpils tautas tērpu notiek pateicoties Valsts kultūra kapitāla fonda un akciju sabiedrības Latvijas valsts meža finansējumam. Zāne Pārpuca, Kārlis Bukacinskis, Vidusdaugavas televīzija.